Daba ir brīnumiem pilna. Ir brīnumi, kas redzami katram, un ir tādi, kas slēpjas zemes dziļās. Vienu no brīnumiem zinātnieki atklāja pirms 200 gadiem Gaujas Nacionālajā parkā. Tas bija tik labs, ka vēlāk šeit slējās slavenā cietnīca Cīrulīši. Vēstures iedvesmoti, Venden turpinie iegūt īstu brīnumu. Dabīgo minerālu ūdeni ar ideālu sastāvu. Venden. Daba rada brīnumu. Mēs to sniedzam jums.